Jekaterina, prieks tevi atkal redzēt mūsu telpās. Pastāsti par tām iekšējām sajūtām, sadarbību, kā tevi gājis ar Princeli. Jūs esat man taisījuši, konstruējuši no nulles uzkodu piramīdas, ko mēs pie jums sūtījām. Uiezi. Jā, tad mēs tagad arī uzkonstruējām uzkodu plātes jaunās, kas tiks vēl tikai ražotas. Un sīkas uzlīmītas, principā viss, kas ir drukai nepieciešams, mēs vienmēr sūtam pie jums. Kāda bija, pieņemsim, tā mūsu attieksme, kad tu atnāc ar savu ideju, tu gribēji kaut ko radīt, un mēs sakam, davai, esam gatavi, Jekaterina. Kā tev bija? Uzrakstīju apmēram 4 kompānijām, un jūs bijāt vienīgie, kas mani atbalstīja, uzrunāja un realizēja šo projektu. Tas ir īstenībā, tāds medus manām ausīm. Tas ir ļoti forši. Okay. Pieņemsim, kā bija tā mūsu sistēma, kā strādāja, kā tu redzēji? Nāca informācija, viegli, ātri? Komunikācija pārsvarā bija ar projektu vadītāju Kitiju. Jā. Un tā kā mēs bijām praktiski 24/7, kā es aizsūtu kaut kādu jautājumu, tā uzreiz man tiek atbildēt. Kitija, paldies tev. Kitija, kuri Kitija, paldies viņai, ļoti. Kādas, pieņemsim, bija tās arī sajūtas? Vienkārši man pašam, kā vadītājiem, tīri interesē, ka cilvēki atnāk, ja es te visu tām sistēmu veidoju, kaut ko daru, daisu, bet tā atgriezeniskā saite ir vēl vairāk nepieciešama. Tad, kad mēs to visu darījām, bija kaut kāds satraukums, nemiers vai miers? Man bija miers, tāpēc, ka es tiešām redzēju, ka jūs ticat manai idejai. Tas bija ļoti svarīgi, un tas arī uzrunā. Un principā tā kā makets bija gatavs, man liekas, pirmajā, varbūt 2. dienā, tad es sapratu, ka man nav par ko uztraukties. Arī tas, ka man patika arī tas, ka, pieņemsim, atnākot ar savu ideju, tad ar mani nevis komunicēja viens cilvēks. Atnāci tu, atnāca vēl kāds palīgs, kas tur drukā, un tad mēs tur 4 sēdējām, un tad katrs kaut ko ieteiks, un tā, var redzēt to nopietnu attieksmi pret visiem projektiem. Super, tā ir milzīga pateicība tev, ka tu mums uzticēji tos savus projektus. Kāds ir tas pēdējais novēlējums priekš Princeli turpmākajām lietām? Es varētu novēlēt, protams, lai jūs augat, attīstaties, lai komanda paliek plašāka, lai tas piedāvājuma klāsts ir lielāks, jo man ir daudz kas vajadzīgs. Un es gribētu griezties tikai pie jums. Super, prieks tev bija satikt. Paldies tev, ka tu vienkārši uzticēji savas domas, idejas, un tiekamies nākošajās reizēs. Paldies. Super, čau visiem! Atā.